pirms 4 gadiem Vankūveras ziemas olimpiskajās spēlēs. Latvijai atkal bija savs pārstāvis augstākā mēroga sacensībās kalnu slēpošanā. Tobrīd tikai 18 gadus vecais Kristaps Zvejnieks cīnījās ar pasaules labākajiem nogāžu slīpētājiem. Debija Kristapam izvērtās ļoti solīda. 18-gadīgais latvietis bija 38. Ātrākais pasaulē savā kroņa disciplīnā slalomā. Tik liels stress un pat nezināju, ko darīt. Drusiņ pieredze tomēr trūks salīdzinoši ar labākajiem un tās nav viegli, bet varēja labāk. He still holds the lead here. And now onto the flat. The Latvian Zvejnieks is starting to enjoy himself and accelerate through these turns. It's a good finish to go third. Tagad, 4 gadus vēlāk, Kristaps veiksmīgi startējis daudz sacensībās, un viņa kāpuma pasaules kalnu slēpošanas rangā var nepamanīt vien retais. Ja pirms Vankūveras spēlēm latvietis bija ap 700. Vietu, tad tagad Kristaps jau ir stabili pasaules 100 labāko skaitā, sporta veidā ar 15 000 konkurentiem. This is Kristaps Zvejnieks of Latvia. Kristaps šogad ir gatavs parādīt zobus kalnu slēpošanas lielvalstīm, nu jau viņa otrajā olimpiādē – Sočos. Tagad es esmu startējis 6. Pasaules kausa posmos, teiksim, nevar sāģināt ar Bodim Jūlēru, kas startējis 300. Pasaules kausa posmos vai citu tādu pašu veidu braucēju vecāki. Bet nu, kaut kādu pieredzīt esmu sakrājušies, esmu startējis ar pasaules čempionātā, to visu var izdarīt. Teiksim, arī trenējoties kopā ar ļoti daudziem labiem pasaules kausa braucējiem, ar Eiropas kausā, braukājot apkārt un iepazīstoties ar braucējiem, aizvedot pasēdēt kaut vai viesnīcā, viņiem parunājoties, tu saproti, ka viņi tieši tādi paši cilvēki kā tu. Un tu vairs nenostāt domās jau augstāk par sevi. Teiksim, kādreiz varbūt stāvēt rases malā un skatījos, kā citi brauc, un tā sajūta tāda, ka nu, kā mēs braucam, viņš brauc ideāli, ļoti smuki, ļoti ātri. Teiksim, tagad es stāvu un tos, nu, treniņā vakar ielikt viņam, piemēram, vai biju ātrāks, vai biju tāds pats. Nu, tu sevi nostādi tādā pašā situācijā, un tad ir daudz vieglāk saņemties. Jo tu saproti, ka tu viņu var vinnēt. Next racer in the start is Kristaps Zvejnieks from Latvia. Pumping himself up, getting ready to race. Man jau vienmēr licies, ka tiem mērķiem jābūt tādiem, nu, samērā augstiem, varbūt pat augstākiem nekā tām iespējām, lai tev ir tur augstāk tiekties un nekad neizdomā tā, kad ir rekomandas tagad. Limits, ko es varu izdarīt, un viss, nu, es tam tiekšos. Visiem jāspiņoja par to, ka, teiksim, nu, mans sapnis kā sportistam būtu, piemēram, nu, teiksim, vinēt olimpiskās spēles kādu dienu vai pasaules kausu. Nu, ja man tas nebūtu, es sev jau nostādītu situācijā, kad es īsti nu, neticētu, ka es to varu izdarīt. Kalnu slēpošana ir visas Zvejnieku ģimenes aizraušanās. Ģimenē slēpo visi 4 dēli – māma Jana un ģimenes galva Raivo. Bet galvenā vaininiece Kristapa karjeras izvēlē noteikti ir māma Jana. Viņa pati ilgus gadus trenējusies šajā sporta veidā un pati pirmo reizi Kristapa iepazīstināja ar kalnu slēpošanu. Tajā laikā vēl pati trenējos. Man ļoti patika, un es Kristapu ņēmu vienmēr līdzi, un viņš sēdēja ragaviņās lejā pie kalna, un viņam tā bija labākā izrāde, ja, jo visu laiku kaut kas notika. Kāds nobrauc, kāds pieķērās pie pacēlāja, brauc augšā, un viņš sēdēja un to procesu vēroja, jau viņam nebija vēl gads ragaviņās. Turpat viņš arī gulēja, turpat viņš pasēdēja tajā treniņa laikā. Un 2 gadi un 10 mēneši viņam bija, kad viņš brauc ar slēpēm pirmo reizi. No Kaķīša kalna, nu gan tikai pa taisno, viņam ļoti patīk braukt pa taisno, un tikai pa taisno, un tikai pa taisno. Un vēl projām patīk visiem braukt pa taisno, tā vislielākā ātruma var savākt, arī virs 100 km stundā, diezgan vienkārši un ātri, bet kaut kā tas sanāca, ka man vislabāk pagaidām padodas braukt ar līkumiem. Teiksim, mazdien līkumiem, tas slalom trasa. Kaut kā tā sanāk, ka tehniskā disciplīna, visaktīvākā tāda, teiksim, ātruma tur vismazāk, ja 50-60 km stundā, bet tad, kad tu brauc, tev neliekās, ka tu brauc īsti lēni. Teiksim, es to pašu nobraucu un salīdzinu, ka tu brauc ātrāk, bet pat dažreiz sajūtu, ka tu trasē pārvietojies no mietu uz mietu lēnāk. Tāpēc tā atstarpa lielāka, tu brauc mierīgāk vienā konkrētā pozīcijā, bet slalomā tur no mieta līdz mietam dažreiz ir mazākā sekunda laiks, un tur tas viss liekas šausmīgi ātri, kurā gadījumā. Latvija nav bagāta ar stāvām un garām nogāzēm, tāpēc Kristapa ikdiena parasti tiek aizvadīta ārvalstīs. Somija, Zviedrija, Austrija un Itālija ir zemes, kur Zvejnieku ģimeni var satikt sezonas laikā.
ir vairākas reizes prasīts, vai tiešām esmu latvietis, vai tiešām es neesmu austrietis, kurš ir pārgājis uz Latvijas pilsonību, vienkārši mainījis, kā to ir diezgan populāri arī kalnas lepošana no Austrijas uz Azerbaidžānu, no Vācijas uz Uzbekistānu. Un kaut kādā ziņā respektē tomēr to visu. Teiksim, ar tā kā pasaka, mums augstākais kalna kritums, kāds iespējams Latvijā 89 metri, nu, teiksim, uz to pašu Austrijas fondu, kur katra trase ir 2 km, teiksim, ar kritumu pat, tad, nu, ir tā, kā viņi saka, ka jā, nu, tad jau grūti tas viss ir, bet, nu, to var. Mēs visi kopā vienmēr esam. Kristupam vienmēr ir mamma startā tētis finišā un brāļi trases malā, un tā jau ir tāda maza komanda. Un, protams, ka tas ir individuālais sporta veids, un liela komanda varbūt vienmēr nevajag, bet tev vajag to sajūtu, ja, ka nu, tu neesi viens uz tā kalna. Es domāju, ka Kristupam tāda sajūta nekad nav bijusi, ka viņš ir viens. Augstākās klases kalnu slēpotājiem ir neskaitām dažādi pāri slēpju. Turklāt slēpju ražotāji maksā vadošajiem sportistiem, lai tie startētu tieši ar viņu ražoto inventāru. Kristupam līdz šādam piedāvājumam vēl jāaug, bet jau tagad viņam ir izveidojusies sadarbība ar vienu no labākajiem ražotājiem pasaulē – Austrijas uzņēmumu Fischer. Jā, šitādā vieta, kur mēs viss stāv, šitās te ir manas sacensības slēpes. Nu, ir viņas, protams, nu, ir viņas citādākas, viņas diezgan cietas pašas par sevīm ir. Tik ļoti daudz nelokās, viņas ir metisēs 5 garas. Slīdvirsma diezgan jākop vienmēr, lai labi slīdētu mazākās skrāviņas visu. To tur ātrum samazina kantis. Tas diezgan asas tā, ka principā viņām varētu arī, nu, ir bijis diezgan arī strāki sagriezties, teiksim, šitās visi rēc, taisot slēpes. Nu, viņām varētu arī, tā kad uztais tāds kārtīgi, lai pa ledu braukt, nu, tad var arī bārdu skūt, viņas vajag gribētu. Nu, šī vietā viņa ir asa jau tagad. Bet, principā, šitās ir tas modelis, ar ko brauc arī Kostelīčs un visi pārējie, kas ir tiešām pasaules kausā. Bet viņas ir salīdzinoši grūti dabūt arī. Teiksim, es zinu Norvēģi, viņas tie, kas brauc Fischeriem, nu, ar šitām to slēpu marku, tad viņi nevar viņas dabūt, ja viņas nedod vienkārši. Tik vienkārši. Arī, teiksim, mēs pagājuši viens saplēsu, un bija jāgaida, kamēr uzražo šādas jaunas. Tāpēc, ka viņi var iedot visus pārējās modeļus, bet šies te modeļus viņiem ir īpašs, jo viņi kaut kā speciāli tais. Un sensībās vienīgā mācība man tāda, ka es vienmēr pirmajā trasē braucu bulzieku. Šī kāns ir iekšējā, šī kāns iekšējā, viņas būs tās, kas vairāk stādās griezienos. Un otrajā braucienā šīs kāns nebūs tik ļoti notrunāts, tāpēc viņas bija šārējās. Un es viņas apmainu uz vietām. Un tagad tās pašas kāns, kas nepieskārās principā virsmē visu laiku pirmajā braucienā, viņas ir tās asākās. Tas slēpes nav tā kā kurpes? Nē. Slēpes var mainīt? Var, mierīgi var mainīt. Es domāju, mums varbūt mūsu ģimenē ir tā motivācija, tāpēc, ka es jau zināju, ka tas nebūs viegli, ja? Un arī vispārēji arī zināju, ka tas nebūs viegli. Jo viegli tas nav, bet tas ir interesanti. Jā, mēs tieši arī šodien runājām par to, ja? Nu, cik tā dzīve ir interesanta. Un to jau par naudu notiek nevar. Tā kā tas tā mūsu varbūt ir tā veiksme šobrīd, kad mums ir tā interesantā dzīve. Sočos, nu, man tas... Tas mērķis vēl, nu, principā jau būtu kā vienmēr nostartēt pēc iespējas labāk un kā konkrētas vietas es negribu sevi iedzīt galvā, jo tas tikai liek sastreso. Es zinu, ka es varu ļoti labi nostartēt. Labvēlīgi apstākļu gadījumā tas var būt ļoti labs starts, jo diezgan daudz veiksmi ir vajadzīgi, teiksim, numurā un trasa apstākļos, laikapstākļos, jo tas viss diezgan ļoti ietekmē rezultātu. Ja tu esi pilnīgi treniņos visu izdarījis maksimāli, tad tu esi arī gatavs tam labam rezultātam. Un Kristaps ir viņam gatavs. Viņam varbūt kādreiz nav paveicies ar starta numuru vai laikapstākļiem vai ar kaut kādu specifisku inventāru lietu vai ko. Viņš ir pilnīgi gatavs labam rezultātam, izcilam rezultātam. Un es esmu pilnīgi arī mierīgi par viņu tajā ziņā.